Kā tev būtu visvairāk žēl, ja pēkšņi kaut kas notiktu ar tavu telefonu? Nu, protams, ka fotografijas. Tikko mana viena paziņa ārzemēs pazaudēja savu telefonu. Un sanācis ir tā, ka pēdējā aptuveni gada bildes viņā nebija vairs dublējušās uz mākoni, jo mākonī vienkārši bija izbeigusies vieta. Līdz ar to arī viss šis pēdējais ceļojums, iepriekšējais ceļojums, visas bērnu bildes, viss ir pazudis un līdz ar to arī atmiņas, jo viss, kas mums nesaglabājas fotogrāfijās, ar laiku aizmirstās. Tāpēc tev atgādinu, ka ir ārkārtīgi svarīgi, ka tu šīs aktuālās bildes dublē uz mākoni un ka tajā mākonī ir vieta. Un tikpat svarīgi, ka tev visas bildes dublējas arī ārējā cietajā diskā. Tev ir jābūt fiziskai datu glabātuvai, kas atrodas pie tevis. Un ja tev līdz šim vēl nav ārējais cietais disks, kur glabāt savas bildes, tad ieeja atmiņu ķērēja profilā, es esmu sagatavojis materiālu, kā izvēlēties, nopērt sev uzticamu cieto disku un glabā visas bildes uz šo ārējo datu nesēju. Un pēc tam veido kopiju vai nu uz citu ārējo cieto disku vai uz mākoni, tā lai tavas bildes ir drošībā. Jo, ja tev šķiet, ka Instagrams ir tā vieta, kas mūžam glabās tavus albumus, nu tad atceries, ka mums kādreiz bija arī portāls Draugiem LV. Mēs visi zinām, ka tur vairs neviens neiet. Un iespējams, ka arī pēc gadiem arī Instagrams tev būs apnicis, tur būs pārāk daudz reklāmas, mēs gribēsim pāriet uz kādu citu portālu. Tāpēc fiziski ir jābūt bildēm visām pie tevis un arī mākonī.